Sporta draugi, protams, arī mani esošā situācija ir ietekmējusi un sacensības ir atcēlušās uz, teiksim tā, noteiktu laiku, bet kas zina vēl kāda tā situācija būs. Pasaules čempionāts ir atcēlies pa mēnesi vēlāk, tā kā jā, jāgaida nedēļa no nedēļas jaunumi un, un redzēsim, kā tā situācija mainīsies un kā būs. Jā, sporta zāle ciet, braukšanas treniņi nav iespējami, droši vien, ka jāiet vairāk ārā svaigā gaisā, jāminās ritenī, jāskrien, jābrauc ar rollerslēpēm un, jāuztur sevi formā. Protams, ir jocīgi, kad, tu esi entos mēnešu gatavojies kaut kam un, tas nenotiek un atceļās uz... Es gribētu teikt, ka uz nezināmu laiku, protams, ir nolikti kaut kādi termiņi, bet, protams, tos termiņus viņi var pārcelt un skatīsies tikai pēc situācijas. Jā, droši vien, ka nometīšu mazliet, mazliet intensitāti nost, jo, tai top formai šobrīd nekādas nozīmes īsti nav. Jādara tas, ko esmu darījis līdz šim un... aizpildīšu savu ikdienu tāpatās ar treniņiem un jā, uzturēšanu sevi formā un jā, veselīgu dzīvesveidu un gan jau, kad viss būs kārtībā. Jā, šis pierāda, cik tomēr mēs esam visi vienlīdzīgi un vienalga no kādas valsts tu esi un kādas tautības un kādas ādas krāsas cilvēks tu esi un visus. Visu tas ir ietekmējis un jā, diezgan es gribētu teikt, visu pasauli tā kā vienojas. Nebija tas foršākais veids, bet tā tas ir. Lai visiem laba veselība, ejiet svaigā gaisā, elpojiet, pakustieties, ēdiet veselīgi un viss būs kārtībā.